Latvija šobrīd var atļauties minimālās algas palielināšanu līdz 400 vai pat 410 eiro, kā to no nākamā gada piedāvā labklājības ministrija. Un kā jūs varbūt tā kopumā vērtējat nākamā gada valsts budžeta aprises? Jā, nu par minimālu algu. Tad Latvijā jau ilgu laiku vērojama ļoti negatīva tautsainiecības izaugsmes, es teikšu, disproporcija. Disproporcija, kas ir ļoti, ļoti bīstama Latvijas konkurentspējai pasaulē. Un līdz ar to Latvijas nākotnē. Tā būtība ir tāda, ka darba ražīgums Latvijā auga apmēram divreiz straujāk nekā vidējā darba alga tautsainiecībā. Vajadzētu būt, kad darba alga aug ne vairāk kā darba ražīgums. Vēlams, lai darba ražīgums aug straujāk nekā darba alga. Ja? Un arī tagad uz nākošo gadu jau prognoze ir tāda, ka IKP pieaugs par 2,5%, bet darba alga pieaugs par 5,5%. Nu, lūk. Un tas jau ilgu laiku tā ir. Minimālās darba algas paaugstināšana parasti nesaistās ar darba režīmu pieaugumu. Tad iet runa par ekstensīvu attīstību. Iet runa par to, ka tiek noēsts. Noēsts. Nu, es jums pasaku, kā ekonomists, ja, tāda tautsainiecības attīstības politika ir ārkārtīgi bīstama un kaitīga Latvijas valstī. Jo mēs kļūstam konkurentspējā neefektīvāk izsalīdzinot ar mūsu konkurentu valstīm. Nu, tā ir visa pasaule. Ja. Nu, izjūt no šīs momenta minimālā darba algu, ja, administratīvi palielināt nedrīkst, administratīvi, ar likumu. Darba alga jāpalielina ir darba devējiem, vismaz proporcionāli darba ražīguma pieauguma. Jo jāšķir, ja darba devējs pieliek pie algas, tad viņš rēķinās, ka viņš to naudu nopelnīs. Savukārt, ja ar likumu tas tiek uzliekts, tad tas tiek uzspiests, tas ir administratīvs akts. Ja. Un ja tā ir tirgus ekonomika, Tad jūs pēkšņi viņā iejaucaties ar administratīviem soļiem, ar padomju instrumentiem, ar plānveida ekonomikas instrumentiem. Bet plānveida ekonomika jau mums ir beigusies pirms 26-27 gadiem, ja? Nu 26 tā. Ja? Tāpēc tas tie, kas to tā piedāvā, ja? Tas labi skan, tas tāds skaists populisms, ja? Bet tas ir slikts stāsts pie tam, kas notiek. Privātais sektors, ko viņš dara? Nu, ja jūs cilvēks strādāja uz slodzi, ja, minimālo algu, jūs pieliekat, uzspiežat, ka viņam jāpaugsta minimālā alga. Nu, viņš to nevar nedarīt. Bet viņš jums maina slodzi. Jūs vairāk nestrādājat uz vienu slodzi, bet 0,9 slodzēm. Un jūs, cik saņēmāt, tik jūs saņemat, jūs saprotat. Bet tas, kas attiecas, kas tiek finansēts no valsts budžeta, tur nu gan, tas tiek izdarīts. Ja? Un piemēram, šobrīd es redzēju tos dokumentus, kas ir pa budžetu. Tur pat nav aprēķina, piemēram, cik veselības aizsardzības jomā tas izmaksās. Cik papildus no budžeta vajadzēs naudu? Jau tā nav medicīnai nauda. Cik tas maksās papildus? Kur ņem tādu naudu? Cik tas izmaksās citās no valsts budžeta vai pašvaldību budžetu finansētās nozarēs. Ja? Nav nekādu tam aprēķina. Nekādu. Tā ar pirkstu debesīs. Pirkt 37 eiro. A, kāpēc ne 47? A, kāpēc ne 57? Da papīrs jebkuru ciparistu. Kāda problēma? Ja. Un tad, ka pieņem lēmumus, kas attiecas uz valsts izaugsmi, tā ir skaitā tautsainiecība, ja? Tad vajadzīgi ir aprēķini. Un ja to aprēķinu nav, tad tādi ir jātriec prom no valsts pārvaldes, jo viņi ir amatieri, viņi nav profesionāli. Ja? Tā var mētāties. Jūs varat savus ābolus novākt uz tā pārdodzi.
tirgu cena 3 eiro, jūs pārdodat pa 1 eiro. Nu labi, ja no kaimiņiem tirgotājiem nedabūsiet zilu aci, viss kārtība. Ja. Nu lūk tā, tad es tajā materiālā, ko es redzējis, un viņš sapratu bija arī uz valdības sēdi, nu ēnu ekonomikai 12 miljoni, kas tas tā? Ēnu ekonomika 1/4 daļa no IKP, tad iznāk, ka un ja IKP aug pa 2,5%, ko produkts? Tad iznāk, ka tā ēnu ekonomikas īpatsvars palielināsies, nevis samazinās. 12 miljoni, tas ir, kas tas tāds ir? Visi tie plāni tur sastādīti, tur cīņa ar ēneku, oh, Dievs, un tur vēl cilvēks pielika tam valsts ieņēm dienestā un tā. Nu, kas tas tāds? Kas tie pa brīnumiem? Tālāk. Vēl lielāks brīnums. Lasu, kad tiem darbiniekiem ar vai tiem darba devējiem, kuriem noslēgti kolektīvie līgumi, tad kolektīvie līgumi, tad var saņemt atlaidi, nodokļi, iedzīvot ienāk nodokļa atlaidi no ēšanas naudas, rēķinoties, ka 40 eiro mēnesī. Nu, tad apmēram 9 eiro mēnesī tiek uzdāvināti. Tad tiem, kuriem ir darba līgums, kolektīvais līgums. Jums ir kolektīvais? Nav, nebūs. Jums ir? Nav, jums ir, nav, jums ir, nav, jums ir, nav, nav. Jūs neviens neko nedabūsiet. Un jautājums, cik tad ir tie kolektīvie līgumi, kāds sakars ir vai nav kolektīvais līgums ar pabalstu? Tas jau ir ēdināšanas pabalsts pēc būtības. Un kāpēc vieni to saņems un citi to nesaņems? Un tad jautājums, a tagad tā, atvainojiet manā aldziņa, ja nu tā, nu, gana krietna presa. Nu, domē nekas daudz, bet ja es saskaitu citur kopā, tad man gana liela alga. Man arī maksās tos 9 eiro mēnesī. Nu, man, Lembergam, vajag dot dotāciju pusdienā. Es nevaru samaksāt par savām pusdienām. Ko? Mēnesī 9. Un apkopēji, kas te strādā? Viņi arī 9. Nu tad kā? A kur tad tā sociālā tā nevienlīdzība? Kas tas tāds? Tā var pieiet tad, ja visiem ir vienāda darba samaksa. Pareizi. Nu visi saņem 300 eiro. Vienalga Lēbergs, Blombergs, Vītoliņš, Žanis, Pēteris, Miķelis, Ivans un tā tālāk. Visi saņem 300 eiro. Un visiem iedod 9 eiro atlaidi. Nu tad visi vienādi ir saņem. Visi tā. Bet kas tas tāds ir? Tas pat nav komunisms, tas vēlns nezinu, kas tas tāds. Tālāk. Jūs ģimenē divi strādājat, jums bērnu nav. Jūs katrs saņemat, tad 9 12, nu, rupi ģemot 100 eiro dotāciju. 100 eiro gadā. Kopā 200. Tā? Nu, es tā no galvas rēķinu, ja? 200. Tā. Jums ģimenē 4 bērni. A bērniem dotāciju nedot ēst. A bērniem vajag ēst. Ko? Jeb nevajag ēst. Tikai tiem, kam ir strādā un kuriem ir kolektīvais līgums. Bērniem vajag ēst. 200, divi vecāki. A izdalam jau tagad, tad katram pa 100. A tagad izdalam 200 ar 6. Cik iznāk uz vienu ģimenes locekli? Ko? 33. Aha, jo vairāk bērnu, jo mazāka dotācija. Oho. A kādi mērķi tad tai? Kādi mērķi? Sodīt par to, ka ir bērni? A pensionāri neēd? Viņiem to dotāciju tā nedot? A kā ar pensionāriem? Nu labi, nu man, arī man tad, vai nē? Jeb tiem, kam ir zem, nē, nevienam pensionāru. Vienalga viņam, kaut minimālā pensija 60 eiro, viņam nedos. Kāpēc nedos?
Nu, ja jau pieeja tā, ka dotācija, nu tad visiem izmaksā 9 eiro mēnesī dotāciju, bet tad jāmaksā visiem Latvijas iedzīvotājiem. 2 miljoni reiz 100 gadā. Cik tas ir? 200 miljoni tikai. Nu, kas tas tāds? Jūs man izstāstāt. Kas tas tāds ir? Arodbiedrības prasot. Nu, protams, arodbiedrība bosi grib, lai visi noslēgtu kolektīvos līgumus, viņiem tad biedru naudas nāk. Nu, bet vai tam ministru kabinetam jārūpējas par biedru naudu, iemaksu apjomu arodbiedrību budžetos? Nu, mīļais cilvēki, nu, kas tas tāds? Un jau parakstījuši. Nu, kas tas tāds? Ot jums komentāri. Zāles 12% nu, vietā 21%. Es arī to teicu, es neatbalstu tādu lietu. Kāpēc? Bez recepšu zāles. Nu ko, tad labāk, lai iet pie ārsta, lai izraksta recepšu zāles, kurās ir valsts dotācija. Jums vairāk no budžeta būs jāmaksā. Kurš tu vinnēsi? Un tās ir zāles, kas nu visi ieto, 2 miljoni lieto, visi. Un vinnēt kaut kādi tur 2 miljoni, 3 miljoni, ja? Nu priekš kam tas vajadzīgs? Ko tas dod? Bet, kad es paskatos, kas to budžetu gatavojas, to budžetu gatavojas ir Finansu ministrijas budžeta departamentā vienas no nodaļas vadītāja vietniece un vecākais speciālists. Nu, ja viņi ir budžeta veidotāji, politikas. Nu, cepurnos to divu dāmu priekšā. Bet, nu, budžets tā kā ir kaut kas cits. Jā. Tā kā par pašreizējo budžetu es neko labi pateikt nevaru. Es neredzu budžeta politiku. Es neredzu tautsainiecības politiku. Ja. Atgriežoties pie minimālās algas, kāds būtu jūsu priekšlikums pacelt nedaudz šo minimālo algu un nākamā gadu vai atstāt tādu, kāds šobrīd viņi ir? Mans priekšlikums ir tāds, vienmēr. Bez aprēķiniem nevienu lēmu nedrīkst pieņemt. Vajag uzlikt uz papīra, cik ir, kurā nozarē, tā skaitā no pašvaldību budžetiem, no valsts budžetiem finansēt minimālās algas saņēmēji. Nākošais. Kas jādara, lai paaugstinātu viņu darba ražīgumu? Trotāru tīrīt ar slotu, var tīrīt ar mehanizēti. Viens traktors varbūt aizstās 10 sētniekus. Nu, bet tas cilvēks kops traktoru. Traktors jau maksā nopietnāku naudu nekā viena birste. Ja? Atbildība lielāka. Nu, tad viņam varbūt var pielikt nevis 20 minimālu algu, viņam varbūt var 100 eiro pielikt klāt, vai 200 eiro pielikt klāt. Pilnīgi cita pieeja, bet tie, kas šito te taisa, tie no tautsainiecības nesaprot absolūti neko. Pilnīgi debiliķi. Pilnīgi debiliķi. Es atvainojos, ka es tā smagi saku, bet viņus pie valsts pārvalsts nevar laist netūmā. Un es jau dzirdu, kurš tagad, kura partija nosauks lielāku minimālās algas pieaugumu. Jā. Nu, tie tādi, nu tā var darīt tad, nu, ja uzskata, ka Latvija vairāk kā gadi 5 nepastāvēs. Nu, tad tā var darīt. Nu, es uzskatu, ka 5 gadi ir pamaz. Miljons gadu. Ja miljons gadu, tad tā pietņēma. Jo nav nekādu aprēķi. Ne pa vienu jautājumu. Ne pa vienu jautājumu nav nekādu aprēķi. Ja? Pie tam, pa tiem pašiem pa tām, brīvpusdienām. Nu, tad bērndārs vēl sieviešiet brīvpusdienas. Ko jūs te tagad? Ja bērni domājat, skolās ieviešiet? Ne, viņi ievieš tie, kas paši pelna. Man ievieš brīvpusdienas. Nu, man brīvpusdienas. Priekš kam? Priekš kam Lembergam dot brīvpusdienas? Mudaki. Godavārds mudaki. Sašucies. Paldies.